Producents Andrejs Ēķis ir pilnīgi pārliecināts, ka mums latviešiem kino ir jāstāsta savi latviešu stāsti. Un šo pārliecību viņš arī konsekventi īsteno daudzu gadu garumā. Jau rīt uz ekrāniem iznāks jauna tandēma Andrejs Ēķis, Aigars Grauba filma Sapņu komanda. Par 30. Gadu basketbolistiem, par komandu, par kuru mēs joprojām visi Latvijā varam lepoties. ...1935. Gads. Pirmoreiz Eiropā kopā pulcējas labākie basketbolisti. Mērķis viens – kļūt par pirmajiem Eiropas čempioniem. Ja stāsts ir aizraujošs un tu par viņu vari tā kā izstāstīt saviem draugiem un visi mazliet tā kā izbrīnās, es nezināju, vai ko, tad tas ir īstais. Nu, iedomājies, kad es pats uzzināju, ka mūsējie ir 1935. Gadā bijuši pirmie Eiropas čempioni, nu, es to nezināju. 5 gadus apakaļ, kur es to varēju zināt? Tiksim, padomju propagandai tas nebija vērts stāstīt, kad viena maza tautiņa var uzvarēt Eiropas čempionātā. Ja? Paši kaut kā bija, nu, kaut kā vēl neviens nebija, nu, viss bija jau aizmirsts acīm redzot. Nu, tad lūk, tas ir interesanti. Tas ir garšīgi vienkārši. Vēsturiska filma un vēl vēsturiska filma par sportu ir milzīgs pārbaudījums visu iesaistīto profesionalitātei, kur bez savas devas avantūrisma un pat naivuma neiztikt. Kad tu vēl saproti, ka tev vajag nevis 2-3 aktieris, bet 50 aktieris, kas spēlē basketbolu un labi spēlē, tad tur parādās mazliet izaicinājums. Cilvēks, par kuru mēs filmējam filmu, Valdemārs Baumans, tomēr ielicis tik labus pamatus, ka gan līdz vai vecuma grupā apmēram no 20 līdz 30 līdz 40, es pat domāju, ka visi aktieri spēlējuši savā laikā bērnībā basīti. Man tā pirmā reakcija bija diezgan patīkama, jo tāpēc, ka es tiešām no 6 gadiem es tieši nodarbojies ar basketbolu. Un man liekas, ka tas ir tāds labs punkts priekš manis kā sportista, ja, šī filma. Ja. Es to basketbolu tur filmā spēlēju krietni mazāk, jā. Un es neesmu no 6 gadu vecuma mācījies basketbolu, to es tikai spēlēju vidusskolā. Nu, un tāpēc varbūt tās par laimi, ka es neesmu spēlējis to basketbolu tik ļoti daudz, tad varbūt tās man iekrits tā treneru loma. un tas pārsteigums, nu, kas ir pārsteigums? Es jau vienmēr esmu teicis, neko uz ko nevajag iet tādu fanātismu. Es aizgāju, Aigars noskatījās mani un teica, būs treners. Skaidrs, ka šī filma ne tikai iemūžina spožu Latvijas sporta lapusi, bet ir arī savdabīgs šā brīža izskatīgāko un sportiskāko aktieru katalogs. Puiši trenējās pie Latvijas basketbola speciālistiem un filmēšanas laukumā viss notika vairāk nekā pa īstam. Bija 7 kombinācijas katrai komandai, ja, un šīs kombinācijas jāpārdublē nu, vismaz 7 reizes. Ja, un visgrūtākais darbs bija tieši pie tieši vasarā, kad mēs filmējām sporta manēžā šīs spēles, ja, jo pirmkārt bija ļoti liels karstums, un otrkārt, kamēr šīs trīs spēles ierakstīja, ja, tas nu, tās kājas bija piedzītas visiem riktīgi, jo mēs dabūjām tiešām, lai rakstītu trešo maču, mēs dabūjām saukt masieri, ja, kurš dabūtu atkal aktieru skājā. Un es solidaritāti pēc pret saviem kolēģiem. Es arī nesēdēju kā treneris, es stāvēju kājās, lai nebūtu tā, ka es viens sēžu un čaļi vaigas viedros ņemās. Jā, viņš skrēja gar maliņu. Gar maliņu skrēja līdzi, lai maziem solīšiem gar maliņu. Tipināja, tā teikt, jūtu līdzi. Filmas radošā komanda abūva sev līdz šim svešu un specifisku jomu. Latvijas sporta vēsturi ne tikai no mūsdienām atšķirīga spēles, stila un stratēģijas, bet arī no modes, jo īpaši treniņtārpu viedokļa. Turklāt ņemot vērā, ka muzejos saglabājušais materiāli ir pārsvarā melnbalti. Lai viņš ir tas piegriezums tāds, ja, jo tagad jau ir viņam savādāks tam maikām saucamam, pilnīgi savādāks tas piegriezums. Ja. Viņi tā kā uz auguma vairāk ir, ja. Nesāja biksēs iekšā, nekad pāri, kā tagad sportisti, ir bikses tādas, nu, pagaras bikses un tas kreklis pa virsu, tāds, nu, viņi tādi, mūsējie ir tādi štremmāki. Figūras, kā figūra, labāk figūra var redzēt, ja.
visi tā, un tagad mūsu aktieri arī ļoti bieži grib tās bikses pavilkt uz leju, ja. Tā, nu tā kā tagad ir tā, nu uz gurniem, ja, un tad mums bija tas saugu pavalkat bikses uz augšu, ka viss kas spēlē, ja. Tā kārtīgi jābūt jostas vietā, nevis tā kaut kā. Kostīms noteikti palīdz tev, tev iejusties tajā sajūtā, kaut kādu sajūtu dabūt, sagābalēt priekš sevis, ka to stāju dabūt to, nevis tā kā šobrīd mēs varam brīvi staigāt, kā mēs vēlamies, tad tomēr kostīms to prasa no tevis kaut kādu attieksmi. Gaitā, uzvedībā. Viņiem bija bišķi vieglāk īstenībā, jo viņi bija treniņtērpos un tie ir bišķi tādi vēsāki. Man bija Vilnis kostībā redzēt, un Baumanis pēc pēdējās spēles ir nofotografējies sarkanā džemperī. Tad man viena diena bija tajā karstumā jāpavada Vilnis džemperī. Tikmēr producents Ēķis jau sapņo par nākamās mazzināmās Latvijas vēstures iedzīvināšanu kustīgajās bildēs. Šoreiz tas būs stāsts par Zemgales ķēniņu nāmeju. Tev jau pašam jāveido savas leģendas ir. Un nākošā tēma kāpēc par nāmēju, tāpēc, ka es bērnībā es izlasīju Aleksandru Grīnu grāmatu, ja, par varoņu stāstiem, un tur bija par nāmēju. Un arī grāmata par nāmēju, ko arī Grīns sarakstījis ir. Un man tas dziļi ietekmēja, nu, kad mūsu tautē bijuši tādi varoņi 13. Gadsimtā. Un tagad atkal ir aptauja vecuma grupā no 100 cilvēki, no 15 līdz 17, teiksim, 90% domā, ka tas ir šņābis nāmējs. Nu, tad par ko jārunā? Sapņu komanda ir latviešu pozitīvais veiksmes stāsts, ar kuru varam sevi uzmundrināt, no kā iedvesmoties un izjust lepnumu par savu tautu un valsti. Mēs esam 2 miljoni apmēram pilsoņi, kas dzīvo šajā valstī. Kāpēc mēs šeit dzīvojam? Kāpēc mums ir sava valsts? Dēļ viena iemesla – dzīvot labāk kā citas valstis. Nu, tā ir, mēs esam komanda. Patriotisms nav vienkārši kaut kur aizsargāt, kaut ko ir neaizsargāt. Patriotisms ir tad, kad nu, mēs visi dzīvojam pēc kaut kāda noteikta kodeksa, nu, un, bet ar mērķi dzīvot labāk. Šajā brīdī vienkārši ir jāpadomā par to, ka tikai kopā mēs varam kļūt stipri. Tikai kopā mēs varam kaut ko izdarīt. Un necenšamies viens otru ēst šeit uz vietas. Bet palīdzam viens otram. Un es domāju, tad mūsu dzīve, gan patriotisms, gan dzīve mums iegrozīsies pareizās sliedēs, kāda viņa kādreiz ir bijusi.